Pēc 2021. gada kārtējo reizi mainīsies Latvijas karte, kā šajā kartē izskatīsies Latgale. Administratīvi teritoriālās reformas rezultātā notiks novadu apvienošana, bet vai to var uzskatīt par ekonomiskās attīstības garantiju? Kādi noskaņojumi valda mazajos novados, kas izveidojās pēc 2009. gada reformas un pierādīja, ka spēj prātīgi saimniekot un attīstīties patstāvīgi? Raidījumā Latgale mainās šos un citus jautājumus pārrunāsim ar Latgales pierobežas, Ciblas un Viļakas novadu priekšsēdētājiem. Savu reformas redzējumu sniegs arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce. Raidījumu Latgale mainās skatieties pirmdien 28. oktobrī 2014. kanālā Rīga TV 24 un ceturtdien 31. oktobrī 2016. kanālā RTV.